Labrīt! Sākam Latvijas Radio 2 Rītarosmi. Pulkstens Radio 9:37 minūtes, un pie mums šodien ir Rītarosmas trenerītis, bijušais olimpietis, arī treneris, Latvijas basketbola abu nacionālo izlašu fiziskās sagatavotības treneris. Visāds Latvijas, Gvido jau arī pētī, visāds Latvijas daudzkārtējs. Sportists, nu būtībā ļoti nopietns. Čempions. Profesionāls sportists Viktors Lācis, labrīt. Labrīt. Labrīt, kuram pieder, jo projām tā ir taisnība, ka 400 metru barjeras skriešanas 2001. Gada Latvijas rekords, joprojām nepārspēts. Jā, tā ir pārsteigums, kas tas ir. Nu, mēs cenšamies, jā, mazliet tomēr zināt mūsu varoņus. Un, mums bija jāzinās, ko gatavoties šorīt. Cik es saprotu, arī būs pārsteigumi mūsu parastajā ikdienas rītrosmē, būs pārsteigumi, jo nebūs vienkārši staipīšana vai vēl kā tur sauc. Bet to nedaudz vēlāk. Bet to mazliet vēlāk. Jā, bet parunāsim par to basketbolu izlasi, jo milzīgais notikums kopš 37. Gada Latvijā nav noticis Eiropas basketbola čempionāts, un šogad atkal beidzot būs rudenī, jā? Septembrī. Jā, tieši tā, sāksies septembrī, un tiešām, nu, fantastisks pasākums priekš mūsu valsts kā Latvijas, un tagad tiešām mūsu izlasei ir ļoti labi jāsagatavojas tam, un parādīt, ka mēs esam vieni no labākajiem Eiropā. Nu, bet lietuvieši nav spēcīgāk tomēr par mūsējiem. Kāpēc? Nu tā, nu stereotips, nu tāds. Tas ir tikai un vienīgi stereotips. Tikai stereotips, ja? Bet kad tad sāksies tie treniņi? Mēs sākam 23. ar, tā kā oficiāli sākam 23. jūlijā. 26. mēs jau braucam uz pirmo treniņu, kas notiks Liepājā. Manā otrā mīļākā pilsētā. Aiz Rīgas. Un ko dara fiziskās sagatavotības treneris? Oi, pirmās divas, trīs nedēļas tur ir tās nopietnas darbs. Ļoti daudz tieši mēs strādājam pie kondīcijas. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mums tiksim, tā jāsāk, ko mēs šodien darīsim jūs, ieļosim ķermenīti kārtīgi. Klausītāji arī. Jā, pēc tam sāksim ar to sirds kardiovaskulāra aparāta iesildīšanu. Jā, teiksim, tas ir otrā lieta. Nu, un tad ķersimies klāt jau kaut kādiem koordinācijas vingrinājumiem. Mēs tik daudz uzspēsim šodien, 3 minūtes? Mēs nē, bet mēs runājam tagad par izlasi. Jā, es jau cerēju, ka mēs arī. Un nu, tad tiešais darbs, tad ir, teiksim, saucamais izturības darbs, izturības kondīcijas darbs, kā es teicu pirms tam. Un nu, tad tur ir daudz skriešanas, kas saistīts ar... Gari kilometri droši vien, ne? Ne kilometri, bet mums ir tur sava specifiska programma, jo mēs ar Ainaru Bagātskas esam izstrādājuši jau 6 gadu garumā, un mēs kaut kādā veidā pieturamies pie tās. Es to pašu arī daru komandā, ko es strādāju, un cenšos ieviest to arī jauniešu izlasēs. Šogad mēs strādājam ar 20 meitenēm un ar U16 puišiem, un tad mēs mēģinam, nu, es atrodu trenerus, šīnī gadījumā volontieru trenerus, kas grib strādāt, mācīties, es viņus apmācu, piesaistu darbam ar jauniešu izlasēm, un tā kā mēs mēģinam ieviest tādu tā sistēmu, kas, kā vajadzētu iesildīties, kā vajadzētu strādāt, kā vajadzētu sagatavoties. Tad mēs šodien arī to iesildīšanos, to pašu mums tā unikāla iespēja klausītājiem. Ieļošanos, arī. Teiksim, mēs to sauksim tā. Jā, tagad maziņš džingliņš, un tad jāciejas kājās ir visiem, jā? Vai kā labāk? Tūlīt mēs no trenera dzirdēsim. Labrīt, sākam rītu vingrošanu. Esi mošs, veselīgs un pozitīvs kopā ar Latvijas Radio 2 Rītarosmi. Nu tad tā, brīvīgi. Nu, ceļamies kājās. Ceļamies kājās, ņemam līdzi mikrofons. Tātad planšetēs, mobilajos telefonos, internetā arī tieši raidē varat skatīties līdzi. Tie, kas vienkārši kaut kur ir pie radio vai klausās, tad mēs visi stāstīsim. Tā laikam jāstāv, tādas krēslas ir jāpagrūž Viktor. Tāpēc, lai kamerās redzam, tur ir kameras, jā. Labi. Video to krēslu, jā, lai visu var redzēt, jā. Tā, nu, vēl bišķi tālāk, jā? Jā, okay. Pēcskat kamerā. Okay. Kā lai jūs redz? Tā, nu, sāk, kā vienmēr ieļošanos būtu jāsāk tā kā no augšas uz leju, jā, teiksim, no galvas, bet mēs neaiztiksim galvu šobrīd, mēs sāksim ar plecu locītavu, jā? Pirmkārt, sāksim ar kustību, apļošanas kustību no
iekšas uz āru un no īsas kustības uz plašā. Apļuvēt kustību. Jā, roki ir jāsaliet cēlkonī, jā? Un mēs tā apļojam. Un dūrē. Viena roka tikai. Dūrē nav jābūt obligāti. Jā, bet jā, un jāceļ viņa augstāk, augstāk un augstāk. Jā? Un tas samainam rociņu, tas pats ar otru rociņu. Ar kreiso tagad, jā? Jā. No īsas kustības, es vienmēr saku, uz plašāk, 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 plašāk. Bet tā lēnām plūstoši, jā, lai tur kaut ko nesarautu. Un ar to pašu rociņu atpakaļ ceļš, jā? Saku vienmēr no īsas kustības, uz plašāku, plašāku un apļojam. Uz aizmuguru tikai apļojam. Un tas pats ar otru rociņu. Es parasti vienmēr to visu daru pa 6-8 reizītēm, jā? Nu, sākam tā kā saliekt roku, un tāpēc jau roku iztaisnojas aplī aiziet. Jā, un tās aplis uz aizmuguru riktīgi, tā, cik vien tālu vai, jā? Tālāk pāriem uz elkoņu kustību, jā? Tagad mums šitā vajag iztāstīt. Kaut kāda airēšanās, bet vien roku iztiept? Freestylings notiek, jā. Iztaisnojam rokas pats platumā. Jā, iztiepjam, jā. Iztiepjam, jā. Iztiepjam, jā. Uz sāniem, jā. Platumā un sākam kustības ar elkoņu uz iekšu un uz āru. Arī tā kā airēšanās. Uz iekšu un uz āru, jā. Labā iet uz iekšu. Jā. Ar šito vaiba, handalītēm arī var? Vai handalīts vēl ne šito? Nē. Handalīts būs beigts. Un tas pats, uz otru pusī. Šitas īstenībā ir drosmīgi grūts, tāpēc, ka tu vajag šosnīgi sasprindzināt. Jā, un tālāk paķeram plauks locītavas, tagad apļojam. Mēs saliekam rokas, tā kā saliekam viņas tā dūrī. Dūrītē, jā, un apļojam plauks locītavu, jā. Uz visām pusēm, kā ir tā? Uz vienu, uz otru, jā. Vai dažādos sportos ir dažādi iesaldīšanās veidi? Tā ir ieļošanās, to jau mēs varam jebkuram. Tas ir parastam cilvēkam arī no rīta pamosties. Mm. Jā? Bet, piemēram, airētājs arī to pašu darīt. Bet jebkuram cilvēkam no rīta pamosties. Bet mēs jau katrs esam īpaši, mēs jau domājam katrs par sevi. Nu tā. Tālāk mēs pārējām uz sāniem, stāja. Un kā mēs stāvam tagad taisni? Rokas gar sāniem. Kājas bičiņu plāni. Kājas plec platumā. Vienmēr plec platumā jābūt kājām. Jā? Kāja. Un nekad nav atbrīvots, bet viegli saliekt ceļos. Jā? Tas ir brīvi. Brīvi, jā. Nav, bet nekad nav atbrīvots. Viegli saliekt tos ceļos. Un tālāk ir kustība tā kā uz sāniem, bet tiecamies tā kā pie kājas, tiecamies ar vienu sānu pie kājas, tiecamies taisnām rokām, pie ceļa locītavas vairāk stiepjumies. Tā kā locamies uz sāniem un mēģinām līdz ceļam aizstīt. Uz otru, apakaļ uz vienu. Nē, šis labs. To es saucu īsa kustība. Bet šitie ir vēders jāievāk un arī dibens jāievāk. Laiskais variants, bet nu, jā. Un tad nākošā kustība, kas ir dziļāka, tālāk mēs iztiepjam rociņu pāri galvai. Vienu roku augšā un otru roku. Taisni paliek, jā. Uz sānu noliecamies, jā. Pāri un samainam rociņu kā redziet, tā, es savus to pat dziļāku jau kustību, jā. Jā pirmā tas īsa kustība, šitā jau dziļāk. Kārtīgi iztiepjam rociņu. Bet galvenais, visi ļoti lēni. Jā, mierīgi lēni. Galvenais, ka to var izdarīt arī. Un iztiepjam kārtīgi rociņu, jā. Un nākošais atkal stāja. Jā, un rotējam viegli ķermeņi. Atkal rokas plecu platumā, saliekas 90 grādos un priekšā tas ir uz priekšu. Rotējam, bet gurnus neaiztiekam, rotējam. Vidukulē jāgrozās. Jā, rotējam, tā ir īsi. Šitas ir labi salsē, piemēram. Atkal īsa kustība. Airētājiem arī šitas labi. Atkal īsa kustība un pastamies, kā tālāk sagriežam pēdas locītavu un iztiepjam rociņu, tā ir dziļāka kustība, jā, sagriežam jau. Uz vienu sānu mēs iztiepjamies. Jā, bet iztiepjam rociņu, jā. Ar vienu roku uz vienas, jā. Mēs tagad sāniem. Grozamies uz sāniem. Kustamies uz sāniem, ar vienu roku, tā ir tiešām dziļāka rotācija. Nē, noliekam vienkārši. Nē, skaisti. Līnijā. Šitā var dejot iemācīties. Jā, un tālāk man patīk pāriet uz ceļu locītavām, jā. Tālāk viegli saliektos ceļos apstājamies, jā, celīšus uz rociņus uz celīšiem piedošanu, jā, un taisam kustību uz priekšu ar ceļu locītavu, uz vienu sānu abas celīšus un uz otru sānu. Un atkal pārēju uz priekšu. Man patīk basketbols. Uz vienu sānu, apakā uz otru sānu un vēlreiz ir, jā, trīs. Basketbols ir labi. Vismaz iesildīšanās, ieļošana ir ļoti patīk. Un tālāk, kas man patīk ļoti, mēs celīšiem ejam uz priekšu, jā, un papēdīt pieliekam pie dibena. Oho, atkal uz priekšu ceļu locītavas, un papēdīt pieliekam pie dibena, atkal uz priekšu ceļu locītavas. Es varu tikai papēdīt pie dibena vai locītavu. Divus nevaru kopā.
Un atkal bet tas ir labi, labi. Labi. Un tālāk pārējiem uz pēdas locītavu, jā. Un pēdas locītavas kustību pārveļamies tā kā no pirzgaliņa uz papēdīti. No pirzgaliņa uz papēdīti. Kātīgi izapļojam pēdas locītavu. Jā. Jā, šitā nevar ar papēžiem. Super, man nav super, papēži. Super. Un pēdējais izstaigājam no pirzgaliņa uz papēdīti. Vienkārši kustība, pirzgals papēdīt. Jau piecīļamies kājās. Jā. Tā kā, it kā soļojam, bet tomēr uz vietas paliekam. Uz vietas, jāsanāk, tieši jā? Tā. Jā. Un no šitās kustības mēs varam sākt lēnām skriet. Tārāk no mēs iesildām mūsu kardiovaskulāro sistēmu, teiksim, sirsniņu, kas ir ļoti būtiski īstenībā. Nekad nevienam neiesaku kaut ko sākt darīt bez ieļošanās un bez sirds. Strauji kaut ko sākt nevajag darīt, vai vienmērīgi sagatavo sirsiņu darbam. Man vienkārši par to skriešanu vēl tikai papildu jautājumus. Es nekad neesmu sapratis, kā ir pareizi skriet, kā ir jāliek pēda. Vienmēr, tas ir akcents, vienmēr ir papēc, pirzgals, lēns, skrējiens, tāpat atskais rādīja ieļošanās, jāsāk no papēdīša uz pirzgaliņu, pārvēliens no papēdīšu uz pirzgaliņu. Tā ir pareiza kustība locītavas, tādā veidā skaidrs. Mēs iesildam. Un tad, jau kad mēs gribam kaut kādu tiešām darbu darīt, skriešanas darbu, teiksim, intervālus vai kaut ko tādu, tad jāturās nevis uz pirzgala, bet uz pēdas priekšējās daļas. Jo tā ir kustība, kas amortizē mūsu ķermeņa locītavas. Tad vairs papēdīši neliek pie zemes? Tad mēs kustamies uz pēdas priekšējās daļas, kas amortizē mūsu locītavas. Un tādā veidā mēs pasargājam savu ķermeni no traumām. No trieciena, no visu. No trieciena tieši tā. Un tā, tā pēdas priekšējā daļa ir tieši tā kā, teiksim, ir spējīga un domāta saņemt triecienu. Un tad, nu, tā kā amortizācija. Tā amortizē mūsu ķermeni to spēku, jā. Liels paldies, bija Lūdzu. Ļoti interesanti. Es ar klausītāju arī vingroju līdzjoši tādu profesionālu treneru pavadībā. Bet tas ir mēs tikai pirmo posmu, iesākam. Mēs nākošais uzaicināsim Viktoru uz nākamo jūs, posmu. Jā, atnāksiet Vido, pie mums ciemos, Lūdzu. Kāpēc ne? Bet Vido, tev jāpatrenējās šitas te būs, lai pirmo posmu jau... Jā, es to izdarīšu, es to iemācīšos. Vienīgais posms, kas bija grūts pārējais, bija ļoti patīkami ērti un elegant. Tur, protams, vienmēr pielikt vēl kaut ko klāt protams, tiešām, bet nu, tas tāds vienkāršākais, teiksim, tā... Bet ļoti, es domāju, ka ļoti arī pamācoši un tiešām, nu, lai mazāk traumas ķermenim un viss, lai būtu tā... Tas ir pats galvenais īstenībā, jā. Liels paldies, paldies. Viktors Lādzis bija mūsu studijā un tad turēsim arī īkšķi, protams, par mūsu basketbolistiem.